lūgu oficiālajai vizītei Latvijas Republikā darba valodas latviešu vārdu. Un kā pirmie vārds kāds priekšsēdājs un Jā, man ir patiesi prieks sveikt savu Grūzijas kolēģi oficiālā vizītē Latvijā, jo starp Latviju un Grūziju pastāv ļoti aktīvs politiskais dialogs, un kas ir vissvarīgākais, starp Latvijas un Grūzijas cilvēkiem ir ļoti labi cilvēciskie kontakti. First of all, I would like to emphasize that I'm very happy to welcome my Georgian counterpart here in Latvia, especially given our very strong and friendly political relations, not only at political level, but also between our peoples. Un, protams, arī parlamentu sadarbība ir ļoti laba, jo arī tikko no Grūzijas prezidenta vēlēšanām, ar kuru veiksmīgu rezultātu, kas atbilst starptautiskajiem standartiem, es savu kolēģi apsveicu, arī šīs vēlēšanas novēroja Latvijas parlamentu pārstāvji, kas ir apliecinājums tam, ka sadarbība notiek dažādos līmeņos. And also, of course, I should mention the very good parliamentary relations between our two countries. And I would like to emphasize the fact with which I also congratulated my counterpart from Georgia, namely the presidential elections that were held recently in Georgia and were very successful in terms of observing the international standards. And I would also like to mention that also observers from the Latvian parliament participated in the process. Un, protams, mēs pārunājām mūsu sadarbību gan Latvija kā Eiropas Savienības un NATO dalība valstis, protams, atbalsta Grūzijas eiroatlantiskos centienus, un mēs apliecinājām, ka mēs kā partneri esam gatavi sniegt savu palīdzību arī turpmāk Grūzijai šajā procesā. And also we discussed, of course, we as a member state of the European Union and NATO also expressed our support towards the Euro-Atlantic aspirations of Georgia and also expressed our readiness to contribute in whatever way the Georgian colleagues see fit in terms of further integrating Georgia into these two international organizations. Un, protams, mēs pārunājām Austrumu partnerības samitu, kurš notiks nākamajā mēnesī Viļņā, un mēs tiešām ļoti ceram, ka tas progress, kur Grūzija ir uzrādījusi un kāpēc viņi varētu parafēt šo līgumu Viļņā, ka šis progress tiks turpināts un nākamajā Austrumu partnerības samitā, kas notiks Latvijā 2015. Gadā, šie reālie progresa soļi varētu tikt uzrādīti un Grūzija būs tā valsts, kas šādu asociācijas līgumu varētu Latvijā parakstīt. Also, it's very important to mention the Eastern Partnership process, and also, of course, given that this month's this Eastern Partnership Summit will be held in Vilnius, and we truly hope that the association agreement between Georgia and the European Union will be initiated at this summit, and we also truly hope that in 2015, when Latvia will host this summit, we will see this agreement signed. Un, protams, mēs pārunājām jaunākos politiskos notikumus Grūzijā un par iespējamām ekonomiskā sadarbību un daudzas citas lietas, kuras ir starp normāliem partneriem, starp kuriem noris aktīvs un regulārs dialogs. Also, we touched upon, of course, the most recent political developments in Georgia. Also discussed the possibilities for furthering our economic cooperation. In other words, we covered all the topics that are usually covered between very good and friendly nations. Dod vārdu savam Grūzijas kolēģim, viņa ekscelencei Davitam Usufashvili. And now I would like to give floor to my counterpart from Georgia. Madam Speaker, on behalf of the delegation of Georgian Parliament and myself, let me thank you for this very warm reception in this beautiful building in the Parliament of Latvia. We came here to visit our friends and to talk about the issues which are progressing and to agree how to continue our very productive and effective cooperation which has started more than 20 years ago and now it's reaching new levels. Tātad es personīgi un
mūsu Gruzijas parlamenta delegācijas vārdā pirmkārt vēlos pateikties par laipno uzņemšanu Latvijas parlamenta ārkārtīgi skaistajā ēkā. Un, protams, vēlos uzsvērt to, ka mēs šeit esam ieradušies pie ļoti labiem draugiem, lai pārunātu tos jautājumus, kas jau ir aizsākt vairāk kā pirms 20 gadiem. Mēs šajā laikā esam ļoti daudzās jomās attīstījuši šo sadarbību un, protams, arī sagaidām turpmāk šo attiecību pilnveidošanu visdažādākajās jomās. We are glad to underline that the change of the government in Georgia, which happened about 1 year ago after the parliamentary elections, affected our cooperation in a positive way only, and the new government, led by Prime Minister Ivanišvili, has demonstrated that the Georgia's choice to become integral part of wider Europe remains unchanged, and the new government, new parliament, and now already newly elected president will continue this journey, and we want to meet in Europe. Tāpat vēlos pieminēt to, ka Gruzija piedzīvoja valdības maiņu. Tas notika aptuveni pirms gada, bet tas, jāsaka, ka mūsu valsts savstarpējās attiecības ir ietekmējis tikai pozitīvi. Tā kā tagad mums ir jauns premjerministrs, mums ir ievēlēts arī jauns valsts prezidents, un jāsaka, ka līdz ar šo jauno situāciju, principā, mēs vēl apņēmīgāk tuvojamies savam eiro integrācijas mērķim, un tiešām būsim priecīgi tikties ar Latviju Eiropā jau kā līdzvērtīgi partneri. Just a few weeks before the Vilnius summit, we are very glad to see that Georgia has become so close to its long-term dream to be integrated with European family and to sign the important documents which will make Georgia's place in Europe. This is the result of many years of work of previous government in Georgia and many years of support from your country, from your government, from your parliament, and I want to thank you for that. Un tieši šobrīd, pāris nedēļas pirms Viļņas samita, vēlētos uzsvērt to, cik liels prieks man ir redzēt to, ka Gruzija ir pietuvojusies tik tuvu jau savam eiro integrācijas mērķim, tātad mērķim kļūt par Eiropas valstu saimes locekli. Tā kā mēs tiešām ļoti atzinīgi vērtējam to, ka mēs esam ļoti tuvu pietuvojušies tam, lai parakstītu šo svarīgo dokumentu, kas nodrošinās mums vietu starp Eiropas valstīm. Un, protams, šī dokumenta parakstīšana būs kā uzvija tam darbām, ko daudz gadu gaitā ir ieguldījusi gan Gruzijas dažādākās amatpersonas un iestādes, un, protams, visu šo gadu laikā esam baudījuši arī Latvijas sniegto atbalstu, gan parlamentu, gan valdības, gan citos līmeņos. Tā kā liels paldies! During our discussion today, we agreed that the parliaments of two countries will continue close cooperation in order to help Georgia to have success after the Vilnius, because we understand that the real work starts after Vilnius. And we have such good friends here, and that, of course, increases our hopes that we will be successful in that work as well. Un šodienas tikšanās laikā mēs arī pārunājam to, cik veiksmīgi līdz šim ir bijusi šī starpparlamentu sadarbības starp mūsu valstīm un cik tā būs būtiska arī pēc Viļņas samita, jo tas būs nākamais posms mūsu sadarbībā un līdz ar to mēs ļoti atzinīgi novērtējam to, ka mums šeit ir tik labi draugi, kas sniedz mums atbalstu šajā procesā. Paldies par šīs līdzekļiem. Es aicinu visus lejā uz foyer, kurā mēs atklāsim pastmarku, kas ir apliecinājums mūsu labajām attiecībām, kuras ir diplomātiskas jau 20 gadus. And now I invite you all to the lobby downstairs where we will open a newly designed post stamp, which also symbolizes the very good relations between our two countries.